Jaunu tirgu meklējumi nodarbina Dobeles novada mājaražotājus. Dobeles 50 aktīvākie mājaražotāji sāk aktīvāk piedāvāt savus ražojumus. Jau pirmais solis spērts un izveidota interneta vietne www.dobeledara.lv. Dobelē notikušais Jurģu tirgus apliecina, ka Dobeles novada mājaražotāji nopietni ķērušies pie uzstādīto mērķu īstenošanas. Pateicoties Dobele dara mājaslapas vietnei, mājaražotāji produkciju var apskatīt visā plašajā pasaulē. Uz saimnieču galtiem var atrast īstu maizi, gaļu, cepumus, piparkūkas, košu vilnu, medu, vaska sveces, bišu maizi un citus gardumus. Zemnieku saimniecību grantiņi jau pietiekami labi pazīst medus cienītāji un citu bišu produktu lietotāji. Arī grantiņi pievienojas mājaražotāji kustībai Dobele dara. Sen jau jūs esat mājaražotāji? Nē, tikai no šī gada sākuma. Nesam. Un kāpēc tā izlēmāt? Nu, tai asociācijām mēs iestājāmies. Tā mēs visu laiku bijām zemnieku saimniecība. Jo es domāju, ka tikai apvienošanās tā ir spēks. Bagātīgs produktu klāsts mājaražotājai Ilonai Zaķei. Viņa atklāja jaunākās ziņas. Mēs vietējie ražotāji arī atveram savu veikalu, aicinām visus gan vietējos, gan arī turistus. Jā. Un mums saucies veikals Visu vai neko. Jā, vietējo ražotāju veikals. Jūs arī esat laipni aicināti. To, ka kopā var paveikt vairāk, apliecina arī mājaražotāja piparkūku cepēja Dzintra Goba, Ilonas Stangas stādu saimniecība un mājaražotāja Marika Grislīte no Sijā Krīgeri. Vairāki mājaražotāji piedāvā iepazīties, kā top mājaražotāja produkti. Viens no tiem ir Bērzes upes ūdens dzirnevu kompleksa saimnieks Orvils Heniņš. Turisti šeit var iepazīties ar malšanas procesu un atklāt, kā grauds pārtop par putraim un vēlāk miltiem. Dzirnevas ir vienīgais vecākais darbojošais vēstures piemineklis Latvijā, kurā var praktiski redzēt un iepazīties ar 100 gadu vecām labības pārstrādes tehnoloģijām un tradīcijām. Iespējams, jau pavisam drīz šo dzirnevu saimnieku pārstrādātos miltus varēs iegādāties jaunajā Dobeles mājaražotāja veikaliņā. Tad, kad apakšā uz tās lielās mašīnas graudi ir nogrūboti vai uz mazās mašīnītes, kur mēs putraim saskaldām, tad putraim saskaldīt, ar to te noriju, lentu ar kausiņiem, graudi paceļās uz augšu un iebirst sijātājā, un sijātājs attiecīgi izsijā pa frakcijām. Dobeles domas pieaugušo izglītības un uzņēmē darbības atbalsta centrs atzinīgi novērtējis mājaražotāju vides sakārtošanu, turistu piesaisti, novada popularizēšanu un uzņēmē darbības veicināšanu. Centrā var saņemt visu nepieciešamo informāciju un konsultācijas, kas nepieciešamas veiksmīgai mājaražotāju darbībai.